Lūdzu, ienāciet! Labdien, doktor! Paldies, ka veltījāt laiku, lai tiktos ar mani. Esmu ļoti noraizējusies par Ēriku. Viņš pēdējā laikā cīnās ar savu akadēmisko motivāciju un sniegumu. Labrīt, skolotāji! Es saprotu jūsu bažas. Vai varat man vairāk pastāstīt par to, ko esat pamanījuši par Ēriku? Ēriks agrāk bija diezgan entuziasma un motivācijas pilns, bet pēdējo mēnešu laikā viņš izrāda intereses trūkumu. Viņa atzīmes ir ievērojami samazinājušās, un viņš bieži vien šķiet neiesaistījies klases darbā. Es esmu mēģinājusi viņu iedrošināt, bet tas šķiet nepalīdz. Tas noteikti ir satraucoši. Izklausās, ka viņu varētu nodarbināt dažas lietas. Vai esat pamanījusi kādas izmaiņas viņa uzvedībā vai miedarbībā ar citiem studentiem? Jā, patiesībā Ēriks ir kļuvis vairāk satraukts un dažreiz šķiet noraizējies. Viņš arī ir biežāk bijis prombūtnē. Es esmu satraukusies, kas tur varētu būt vairāk, kā ne tikai motivācijas trūkums. Tas ir iespējams. Motivācijas trūkums un slikts akadēmiskais sniegums var izrietēt no dažādiem faktoriem. Piemēram, zema pašvērtējuma, ģimenes problēmām vai neatzītiem mācīšanās traucējumiem. Mums ir jāapsver visi šie aspekti, lai efektīvi palīdzētu Ērikam. Es tam piekrītu, es gribu viņu atbalstīt, bet es neesmu pārliecināta, kā risināt šo jautājumu. Pirmais solis ir novērtēt Ērika grūtība cēloņus. Jūs varat veikt intervijas, novērojumus un standartizētus testus, lai noteiktu visus faktorus, kas ietekmē viņa akadēmisko sniegumu. Tas izklausās kā labs sākums. Kādus novērojumus jūs ierosinātu? Jūs varat sākt ar interviju ar Ēriku, lai izprastu viņa perspektīvu un apkopotu informāciju par viņa ģimenes dinamiku un emocionālo labklājību. Jūs varat arī novērot viņu klasē, lai redzētu, kā viņš miedarbojas un sadarbojas ar saviem vienaudžiem un kā viņam klājas mācībās. Standartizēti testi var palīdzēt noteikt jebkādus mācīšanās traucējumus, kas varētu veicināt viņa grūtības. Tas izklausās visaptvaroši. Kad būsim saņēmuši novērtējumu, kas notiks tālāk? Pamatojoties uz novērtējumu rezultātiem, mēs izstrādāsim motivācijas stratēģijas, kas pielāgotas Ērika vajadzībām. Tas varētu ietvert sasniedzamu mērķu noteikšanu un palīdzētu viņam justies veiksmīgi un veidot savu uzticību. Mēs varam arī ieviest metodes, lai saglabātu viņu intereses mācībās, piemēram, iekļaujot viņa intereses nodarbībās. Vai jūs varētu man sniegt motivācijas stratēģiju piemēru? Protams. Piemēram, ja Ērikam ir interese par sportu, jūs varētu saistīt matemātikas problēmas ar statistiku sportā vai izmantot sporta pasaules vēsturiskos notikumus, lai padarītu nodarbības viņam saistošākas. Galvenais ir savienot mācību materiālu ar viņa personīgajām interesēm. Tam ir jēga. Kā ar patstāvīgu atbalstu? Izšķiroša nozīme ir pastāvīgam pamudinājumam. Mēs varam izveidot regulāras tikšanās ar Ēriku, lai apspriestu viņa progresu un visas problēmas, ar kurām viņš saskaras. Pozitīva pastiprināšana un nelielu sasniegumu svinēšana palīdzēs viņam saglabāt motivāciju. Ir svarīgi arī sadarboties ar viņa ģimeni, lai nodrošinātu, ka viņš saņem atbalstu mājās. Es domāju, ka es varētu vispirms runāt ar Ēriku. Tiksimies pēc 2 nedēļām? Jā, skolotāji, satiksimies un paskatīsimies, kādi ir rezultāti. Paldies jums! Vienmēr laipni gaidīt. Visu labu! Visu labu!
Lūdzu, ienāciet! Labdien, doktor! Labdien! Paldies, ka šodien veltījāt laiku, lai tiktos ar mani. Jūs vienmēr esat laipni gaidīti. Vienmēr ir prieks sadarboties attiecībā uz stratēģijām, kas atbalsta mūsu skolēnus. Kā Ēriks rīkojas, kopš esam ieviesuši jaunās stratēģijas? Ir pagājušas dažas nedēļas, un es esmu ievērojusi dažas pozitīvas izmaiņas. Ēriks ir vairāk iesaistīts klases diskusijās, un viņa apmeklējums ir ievērojami uzlabojies. Šķiet, ka viņš ir pašpārliecinātāks un savā darbā uzņemas lielāku iniciatīvu. Tās ir lieliskas ziņas. Pozitīva pastiprināšana var būt ļoti efektīva. Vai esat izmantojusi īpašas metodes, lai veicinātu Ērika progresu? Jā, es koncentrējos uz viņu mazo sasniegumu svinēšanu. Piemēram, kad Ēriks pabeidz savus uzdevumus laikā, es pozitīvi atsaucos un dažreiz arī parādu nelielu atzinību, piemēram, uzdāvinot kādu uzlīmīti vai arī dodot papildu laiku. Šķiet, ka viņš uz to patiešām labi reaģē. Tā ir fantastiska pieeja. Pozitīva pastiprināšana palīdz veidot uzticību un motivāciju. Pozitīva pastiprināšana ir spēcīgs instruments izglītībā, kas paredzēts, lai veicinātu skolēnu prasmes un uzturētu vēlamo uzvedību un rezultātus starp skolēniem. Atzīstot un atalgojot mācību sasniegumus, skolēniem ir lielāka iespēja iesaistīties pozitīvā mācīšanās uzvedībā, tādējādi uzlabojot savu akadēmisko sniegumu. Šī pieeja veicina motivējošu un atbalstošu mācību vidi, kurā skolēni tiek virzīti uz izcilību. Vai esat pamanījuši kādas izmaiņas viņu uzvedībā un attieksmē? Jā, pilnīgi noteikti. Ēriks šķiet vairāk motivēts un vēlas piedalīties. Jau otrajā dienā viņš brīvprātīgi pieteicās palīdzēt grupas projektā, ko viņš iepriekš nebija darījis. Pakāpeniski uzlabojas arī viņa atzīmes. Patiešām brīnišķīgi! Ir svarīgi turpināt šīs stratēģijas un sniegt pastāvīgu atbalstu. Pozitīva pastiprināšana, jo īpaši, ja to apvieno ar nelielu sasniegumu svinēšanu, var radīt sasnieguma sajūtu un mudināt skolēnu censties vairāk. Es tam piekrītu. Es arī sāku izmantot punktu sistēmu. Ēriks nopelna punktus par tādām lietām kā mājas darba izpilde, dalība klasē un palīdzība citiem. Kad viņš sasniedz noteiktu punktu skaitu, viņš saņem balvu un, piemēram, kādu īpašu privilēģiju vai kādu citu atalgojumu. Tā ir lieliska ideja. Tas palīdz noteikt skaidrus mērķus un nodrošina tūlītēju adrenalīnisko skaiti. Vai esat dalījušies ar šo sistēmu ar Ēriku? Tāpēc viņš saprot, kā tā darbojas. Jā, mēs to apspriedām kopā, un Ēriks šķita satraukts par to. Viņš pat pats ierosināja dažādas atlīdzības, kas parāda, ka viņš tiešām ir iesaistīts šajā procesā. Iesaistei ir ļoti būtiska nozīme. Kad skolēni jūtas iesaistīti savā progresā, viņi visticamāk paliks motivēti. Vai esat pamanījuši, ka Ēriks saskaras ar jauniem izaicinājumiem, kopš mēs sākām šīs stratēģijas? Jā, ir bijuši mirkļi, kad šķita viņš ir pārslogots, jo īpaši ar priekšmetiem, par kuriem viņš ir mazāk pārliecināts. Es esmu mēģinājusi sniegt papildu atbalstu un pārliecināt viņu, ka tas ir labi cīnīties tik ilgi, kamēr viņš mēģina darīt to labāko. Tā ir ļoti laba pieeja. Ir svarīgi līdzsvarot pozitīvu pastiprinājumu ar realistiskām cerībām. Spiedienu var mazināt, mudinot uz pūlēm, nevis tikai uz rezultātiem. Vai ir kādi pielāgojumi, ko jūs vēlētos veikt mūsu pašreizējās stratēģijās? Es domāju, ka mēs esam uz pareizā ceļa, bet es gribu pārliecināties, ka Ēriks jūtas atbalstīts pat tad, kad viņam šķiet, ka viss ir kļuvis grūtāks. Varbūt mēs varētu iekļaut biežākas pārbaudes
lai apspriestu viņa progresu un jebkādas bažas, kas varētu viņam būt. Es tam piekrītu. Regulāras tikšanās var palīdzēt laikus noteikt problēmas un vajadzības gadījumā pielāgot stratēģijas. Mēs varam plānot savu nākamo tikšanos drīz, lai nodrošinātu, ka mēs esam uz pareizā ceļa. Ērikam ir liels potenciāls, un ar pareizo atbalstu viņš var sasniegt ievērojamas lietas. Esmu apņēmusies palīdzēt Ērikam gūt panākumus. Paldies par jūsu norādījumiem. Man prieks. Ir gandarījums redzēt Ēriku panākam progresu. Turpināsim strādāt kopā, lai atbalstītu viņu mācībās. Sarunāts, es parūpēšos, lai jūs tiktu informēts par viņa progresu. Vēlreiz paldies! Paldies jums, jūs vienmēr esat laipni gaidīti. Lai jums lieliska diena! Jums arī! Lūdzu, ienāciet! Labdien, doktor! Labdien! Priecājos, ka varējām tikties, lai apspriestu Ērika progresu un turpmāk vienotos par turpmākajiem plāniem. Ir lieliski redzēt Ēriku, speram pareizus soļus. Koncentrēsimies uz veidiem, kā uzturēt un attīstīt viņa uzlabojumus. Ērika iesaistīšanās klasē ir patiešām palielinājusies. Viņš aktīvāk piedalās diskusijās un viņa dalība ir uzlabojusies. Kas, jūsuprāt, mums būtu jādara? Ērika uzticība ir pieaugusi, un viņš uzņemas lielāku iniciatīvu savā darbā. Mums ir jāturpina stiprināt šo pozitīvo uzvedību. Konsekventai, pozitīvai atgriezeniskai saitei ir izšķiroša nozīme. Es tam piekrītu. Viena metode, ko esmu atradusi par efektīvu, ir noteikt konkrētus sasniedzamus mērķus Ērikam. Tas palīdz viņam koncentrēties un just paveikto. Tā ir lieliska pieeja. Mēs varam arī izmantot regulāras pārbaudes, lai uzraudzītu viņa progresu un sniegtu iedrošinājumu. Uzraudzībai vajadzētu būt atbalstošai un konstruktīvai, uzsverot viņa stiprās puses, vienlaikus pievēršoties jomām, kurās vajadzīgi uzlabojumi. Piemēram, strādājot pie grupu projektiem, es pamanīju, ka Ēriks bija motivēts. Viņš uzplauks sadarbības vidē, varbūt mēs varētu iekļaut vairāk grupu darbu. Pilnīgi noteikti. Grupas darbs var veicināt piederības sajūtu. Turklāt, apvienojot Ēriku ar vienaudžiem, kuri izceļās noteiktās jomās, var nodrošināt mentorēšanu un iedvesmu. Es gribētu arī izpētīt veidus, kā integrēt viņa intereses mācību programmā. Ēriks ir izrādījis lielu interesi par tehnoloģijām. Vai mēs varētu iekļaut vairāk uz tehnoloģijām balstītu uzdevumu? Tā ir lieliska ideja. Iekļaujot viņa intereses, Ērika mācīšanās kļūs saistošāka. Mēs varētu arī ieviest uz projektiem balstītu mācīšanos, kur viņš var radoši pielietot savas tehnoloģiskās prasmes. Stimulu programmu īstenošana var būt efektīvs veids, kā palielināt studentu motivāciju. Skola var piedāvāt apbalvojumus par akadēmiskiem sasniegumiem, piemēram, certifikātus, nozīmītas vai īpašas privilēģijas. Šie stimuli var palīdzēt skolēnus strādāt cītīgāk un sasniegt savus mērķus. Certifikāti, uzlīmītas vai īpašas privilēģijas – tā ir laba ideja. Ko jūs domātu par labāko skolēnu sienu, kurā skolēni, kas sasniedz augstas atzīmes, saņem īpašu certifikātu īpašā pasākumā, svinot savu darbu, savu vienaudžu un vecāku priekšā? Nozīmītas var piešķirt par īpašiem sasniegumiem, piemēram, lasot noteiktu skaitu grāmatu vai apgūstot konkrētas matemātikas prasmes. Varbūt arī īpašas privilēģijas, varbūt pauzes laiks vai arī pat iespēja nedarīt mājas darbu, jeb mājas darbu caur laida
Varbūt ir iespēja piedalīties arī kādos īpašos skolas pasākumos, piemēram, picu ballītē vai ekskursijās. Arī dienas skolēns varētu būt laba pieredze. Jā, šīs taustāmās atlīdzības ne tikai atzīst skolēnu centienus, bet arī sniedz papildu motivāciju tiekties uz izcilību. Ļoti labas idejas skolotāji turpmākām aktivitātēm ne tikai lai palīdzētu Ērikam, bet arī lai atbalstītu citus skolēnus. Nepārtraukts atbalsts ir ļoti svarīgs. Ko jūs ieteiktu, sekojot līdzi Ērika progresam un pielāgojot mūsu stratēģijas? Palīdzēs regulāri progresa pārskati. Mēs varam ieplānot sanāksmes reizi 2 nedēļās, lai apspriestu Ērika sasniegumus un problēmas, ar kurām viņš varētu saskarties. Tas ļauj mums ātri pielāgot savu pieeju. Jūs redzat, ka viens no efektīvas uzraudzības kritiskajiem aspektiem ir regulāru progresa pārskatu veikšana. Šie pārskati būtu jāplāno reizi 2 nedēļās, un tajos būtu jāiesaista skolotāji, vecāki un skolēni. Šajās sanāksmēs tiek apspriesti studentu sasniegumi un izaicinājumi, un stratēģijas tiek pielāgotas, pamatojoties uz viņu pašreizējām vajadzībām. Tas nodrošina, ka visi jautājumi tiek nekavējoties risināti, un skolēni saņem atbalstu, kas viņiem vajadzīgs, lai saglabātu motivāciju. Jā, vēl viena lieta. Vecāku iesaistei ir izšķiroša nozīme studentu motivācijas palielināšanā. Mums būtu jāmudina vecāki piedalīties regulāros progresa pārskatos un sniegt atsauksmes par viņu bērna mācību pieredzi. Šī sadarbība nodrošina, ka skolēni saņem konsekventu atbalstu gan skolā, gan mājās. Paldies, doktor! Jūsu ieskats tiešām ir nenovērtējams, un es esmu apņēmusies palīdzēt Ērikam gūt panākumus un arī informēšu jūs par viņa progresu. Man prieks, skolotāji! Ir gandarījums redzēt Ēriku panākam progresu. Turpināsim strādāt kopā, lai atbalstītu viņu mācīšanās uzlabošanās pieredzē. Es ar nepacietību gaidu, lai jums lieliska diena! Lai jums arī! Uz redzēšanos! Uz redzēšanos!